Pirmo reizi iespējamās misijas programma meklē jaunos talantus, kas būs gatavi un vēlētos strādāt tieši bērnu dārzos. Pedagogu trūks nevienu skolās, bet arī pirmskolās un paredzēts, ka bērnu dārzos apmācītie pedagogi sāks darbu rudenī. Šis ir izmēģinājuma projekts, kurā piedalās divas pašvaldības – Rīga un Valmiera. Turpina Vita Anstrate. Rīgas Agenskalna pirmsskolā bērni kopā ar audzinātājām svin Jāņus. Šis ir viens no vairākiem bērnudārziem Rīgā, kas ar iespējamās misijas šogad uzsākto programmu. Misija pirmsskola cer atrast ļoti trūkstošos darbiniekus. Pašlaik ir trīs vakances. Šajā samērā nelielajā bērnudārzā pat laban rindā gaida gandrīz 300 bērni, tāpēc arī katrs pedagogs šeit ir ļoti gaidīts, lai varētu atvērt visas grupas. Mums ir četras grupiņas, un diemžēl uz doto brīdi mums ir atvērtas trīs grupiņas, jo vienu grupiņu nevaram atvērt skolotāju trūkuma dēļ. Šī programma mūs, es saredzu, ka glābs situāciju. Pirmo reizi iespējamā misija veidojusi iesaukumu tieši pirmsskolas pedagogiem, aicinot atsaukties ik vienu speciālistu ar augstāko izglītību vai universitāšu pēdējo kursu studentus. Papildus darba algai iespējamās misijas uzņemtie skolotāji saņems arī ikmēneša stipendiju. Projekta autori ir pārliecināti, ka izglītība sākas tieši pirmsskolā. Pat laban pieteikšanās ir noslēgusies un konkurence izrādījusies milzīga. Uz 15 vietām pretendē vairāk nekā 180 kandidāti. Mums ir gan kandidāti, kas ir tikko absolvējuši universitāti vai vēl ir 4. Kursa studenti, gan arī kandidāti ir 30-40 gadu grupā. Vecākais pieteikums mums ir no 53 gadus veca kandidāta. Vasarā ir gaidāms Vasaras institūts, kurā kandidāti saņem mums žargonā izsakoties izdzīvošanas komplektu tam, lai viņi 1. Septembrī būtu gatavi ieiet grupiņās pie jauniem bērniem. Programmai pieteikusies arī Rīgas Āgenskalna pirmsskolas skolotāja palīdze Inga Mūrniece. Viņa gan vēl nezina, vai izturējusi lielo konkurenci. Man ļoti patīk strādāt ar bērniem. Un es esmu redzējis dīkdienā, es 3 gadu šeit jau strādāju un es zinu, kā apmēram tas tā notiek, un es tā kā vēlētos par skolotāju. Man vienmēr saistīs šī samats. Lai kurš arī kļūtu par nākamo Agenskalna bērnu dārza skolotāju, viņš vai viņa būs ļoti gaidīts. Ik viens bērns, kas ir rindā, viņš gaida skolotāju, kurš ir atbildīgs, radošs, kurš grib strādāt ikdienā ar bērniem. Zināšanu trūkums nav problēma, mēs esam gatavi atbalstīt. Arī šī programma ir gatava atbalstīt jebkuru jauno pedagogu. Mēs iedrošinām, nāciet, un mums ir svarīgi, ka jūs esat un bērni jūs gaida. Kas jums ir galviņā, meitenēm skaistas? Vainadziņi! Šogad izmēģinājuma projektā piedalās divas pašvaldības – Rīga un Valmiera. Nākamgad programma plānots turpināt, uzņemot lielāku dalībnieku skaitu 20 un iespējams iesaistot vēl kādu pašvaldību. Vita Anstrate, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.